Leons Briedis, Ūsainā puķe, dzejoļi bērniem. Jā un nē. Dziļā ziemas vakarā viens tāds jā un viens tāds nē. Abi gāja pastaigāt, viens tāds jā un viens tāds nē. Visi, kuriem pretī nāk, viens tāds jā un viens tāds nē, rausta plecus neziņā, kurš ir jā un kurš ir nē. Iet un iet pa ceļu tā, viens tāds jā un viens tāds nē, kamēr abi apmaldās, viens tāds jā un viens tāds nē, raud nu gaužas asaras, viens tāds jā un viens tāds nē, jo tie paši nezina, kurš ir jā un kurš ir nē. Seši un viens. Septiņi puikas visi kā viens, kamanās salec braši, un tās lejup no kalna skrien aši jo aši. Tikai pret kalnu, jā paties, viens pats vēl kamaniņas. Kas tur ko brīnīties? Jo tās taču pieder viņam. Kā nu kurš? Juris no bērndārza mājās ar trolejbusu atvizinājās. Mārīte, mīksti kā meliņu mētrā, žigli atsteidzās taksometrā. Uģis un Ancis tieši pa bruģi atpeldēja uz mājām ar kuģi. Ēriku atveda platos ratos. Oļģertu milzīgs ekskavators. Bet Evitu, Olitu, Loniju atnesa rātni poniji. Mārts un Ingus bez kādām bēdām atpedāļoja velosipēdā. Toties Jānītis pārnāca mājās, kā tētis un māmiņa, pats savām kājām. Īstais lapsēns. Kas tad nu? Kam tu sabijies tā? Kas tev tā dēliņ par baili? Kā nu nemam, lapsēns apēdis manu lūk cukurgaili. Kas nu tur liels, tas gailītis redz bija no cukura pataisīts. Jā, nu dien, mam, toties lapsēns gan bija īsts, gluži kā es. Burtiņš A. Pašā rītā agrumā pazuda mums burtiņš A. Šķīrām grāmatā, neatradām burtu A. Meklējām to istabā, bēniņos un pagrabā, kur tu esi burtiņ A. Šurpu turpu pagalmā, pat uz ielas izskrējām. Ķernu vēju laukā, jā, burtiņ A, klau burtiņ A, nu kā tad tā? Tikai tad, kad vakarā saldi nožāvājās kāds, atradās mums burtiņš A. Diendusā. Kamēr bērni guļ saldi jo saldi un visādus rakstainus sapņus redz, no viņu zīmējumiem laukā gan zaķi, gan lāči, gan vāveres lec. Zaķis uz burkānu, lācis uz medu, vāvere uz riekstu. Jā, paties! Sakiet man, sakiet, kas gan notiks, kad mūsu puisīši modīsies? Jānīša lūpa jau vaļā veras, Jurīša acis jau skaidri redz. Lūk, visi zvēri zīmējumos iekšā, cits pēc cita priecīgi lec. Zaķis ar burkānu, lācis ar medu, vāvere ar riekstu, jā nu dien, bet no kurienes te gadījās ķengurs viens? Dziesmiņa par braukāšanos liftā. Ne liftam stūres, ne riteņu, ne stāv mierā ne brītiņu, ne liftam bremžu, ne pedāļu, ripo uz nebēdu. Liftosi pēc, braucamais tāds varens slīpēc, braucamais tāds neredzēts. Ne liftam ogļu, ne benzīna, kas uz priekšu to trencina, ne liftam sliežu, ne šoseju, joņo uz nebēdu. Liftobīlis, liftobus, visvisādus tiķu mīlis, kas ne brīdi nestāv klus. Ne liftam spārnu, ne motora, pamēģini to noturēt. Ne tam bail vēja, ne mākoņu, lido uz nebēdu. Liftašīna, liftopers. Pats no sevis aktu brīnums, durvis ciet un vaļā ver. Klauns. Leca pļavā pār kukurzni auns un pārmeta kūleni. Vai tas kas ļauns?
Viens zaķis to redzot neizturēja un smējās kā kutināts. Tas tik ir klauns, bet Auns to vien gaidīja, tūlīt izrieza ragus un dusmīgi teica, panāc nu mīlīt man pretī, tu redzēsi, ka es neesmu viss. Labi, ka zaķim no Auna jau laikus kļuva kauns. Aizmāršiņa. Augu dienu, cik tik spēja, ka ķirsaciņa apkārt tekā, kamēr grozījās pieciņa, asti pazaudēja viņa. Bet vai tāpēc nobēdājās? Aušodamās skrēja mājās, cauri zāļu ceriem viņa, aizmāršiņa, ķirzaciņa. Krupis un vārde. Kādu pievakari krupis sadomāja lēkt uz upi, lec un lec, lec un lec, un ko šis redz? Viņam pretī vārde lec. Ec, pielic krupim tieši klāt un teic, vai gribi padziedāt? Padziedāt, padziedāt, ar mani divatā. Krupis nodziedāja kvēk, vārde nodziedāja kvāk. Kvēk un kvāk, dziedāšana nesenāk. Bēddienīši. Bēdu kalni atnākuši, mūs pavisam nospieduši. Ko darīsim, bēddienīši? Pagultēji nolīduši. Spoža saule ārā staigā, putni dzied, zied puķis laukā, nāc nu runci lādē plinti, šauna rasti visus laukā. Dadzis, ko tu skumsti, mīļo dadzīt, visi mani grib vien padzīt, kam es pieķeros, tas sodās, notrauš nost un projām dodas, tālūk viens te pļavā augu, nav kam uzmesties par draugu. Nē, bēdā nu dadzīt, mīļo, rītos rasa tevī zvīļo, silda saula, vējiņš vējo, lido bite, taurens dejo. Jā, tik kur gan es tāds dēšos, ja nevienam neuzkundzēšos? Cibrica, cabrica nedēļa. Pirmdien cibrits, cabrits, ko? Lasa mežā zagariņus. Otrdien cibrits, cabrits, ko? Nes nostrauta ūdentiņu. Trešdien cibrits, cabrits, ko? Pavardā, kur uguntiņu. Ceturtdien cibrits, cabrits, ko? Vāra gardu šķiļķēniņus. Piektdien cibrits, cabrits, ko? Ņem un stūķē puncī viņus. Sestdien cibrits, cabrits, ko? Visu dienu sēž un svilpo. Tikai svētdien cibrits, cabrits, kā parasts zaķis pa lauku cilpo. Baltais sunītis. Viens balts sunītis tek pa ceļu, žēli, žēli kauc, jo neviens nekad to vārdā nenosauc. Patam lāgam masmas vīriņš lepni ratos brauc, jo to vīriņ vārdā Jānīt visi sauc. Patam lāgam maza sieviņ iet ka kurpes klauc, jo to sieviņ vārdā Anniņ visi sauc. Tikai viens pats baltais sunīts, žēli, žēli kauc, jo neviens nekad to vārdā ne no sauc. Au, au! Dusmīgais balons. Pūtām, pūtām, bet ak vai, vēl nepiepūst nepaguvām. Mūsu balons rozīgais zili melns no dusmām kļuva. Zizz un bis, šņāc un krāc, i ne tuvu nepienāc. Spriedām tā un spriedām šā, nostājuši viņa priekšā, kas to zina, vai tik kāds briesmīgs zvērstam nesēž iekšā. Sīts un dīts, dūts un rūts, kaut pa gabalu prom mūts, žēl jau bija, jāpaties, taču pārdūrām to pušu, balons nošņācās, paldies, ka jūs išlaidāt to mušu. Mušu, jā. Bet balons pušu. Tūkstoš kājas. Katru rītu tūkstoš kājas pamostas un skaita kājas. Kad tās beidzot saskaitītas, gulēt jāliekas līdz rītam. Tas nekas prieš tūkstoš kājas. Kaut nekur es neaizgāju, toties zinu, ka līdz rītam manas kājas saskaitītas. Kas dzīvo upē? Varat ticēt, varat nē, varat teikt, ka tie ir meli, taču mūsu upē plunkš dzīvo viens tāds iznīrelis.
Kad mēs aizsteidzāmies turp, redzējām, ka tie ir meli, jo lūk tas, kas upē plunkš, drīzāk ir viens ienirelis. Lielais rutkis, mazais rutkis. Lielais rutkis, mazais rutkis. Medu ēst uz dravu gāja, bet ak vai tiem pretī lācis, dusmīgi pat aku slāja. Kur nu sprutkis lielais rutkis, kur nu sprutkis mazais rutkis, abi daudz vis nedomāja, un tik mutkis. Ūsainā puķe. Runci teica, vai tev nemaz būt par puķi negribas? Runcis atteica, jā gan, būt par puķi gribas man. Tālūk runci mēs iestādījām dobītē, iestādījām un tam cieši piesacījām. Nešķurini ūsas daudz, tu pirāms un drīzāk kaudz, bet lai puķa augtu skaista, tā mazlietiņ jāplaista. Runcis padzirdējis to, sacīja, vai zinat ko? Man viens darbiņš vēl stāv priekšā, žvikt un krūmos iekšā. Pārvēršanās. Pirmdien, kad bija ūdens jāsanes no akas, pārvērtos par gliemezi uz takas. Otrdien, kad malka bija jāsaskalda šķilās, pārvērtos par mākoni pie debes zilās. Trešdien, kad bija grīda jāizslauka, pārvērtos par mušiņu uz cukur trauka. Ceturdien, kad kreklam nācās piešūt pogu, pārvērtos par mežvīnu, kas apfīja logu. Piekdien, kad bija jāiet ravēt kartupeļi, pārvērtos par aploku, kur ganās teļi. Sesdien, kad bija jāmazgāja spirtī, pārvērtos par puķpodu ar mirti. Tikai svētdien, drošs paliek drošs, nospriedu kā labāk, nepārvērtīšos. Saldā diena. Šodien mums ir diena salda, laipni lūgtumis pie galda. Reku pīrādziņi braši, kuri apēsties grib paši, reku rausis brūns un kraukstošs, saldējums kā sniedziņš čaukstošs, reku uzputotas kūkas gaisīgas kā pieniņpūkas, vesels miljons konfektīšu, ņemiet kaut ar tūti visu, klingerīši cukuroti, kuri garšo jums pēc ļoti, marcipāns un marmelāde, rozīnes un šokolāde un vēl torte tāda, ka var norīt mēli, ņemiet šo te šķēlīti uz šķīvīša un vēl vienu šķēlīti bez šķīvīša. Dziesmiņa par pieciem pirkstiņiem. Pieci, pieci, kas tie pieci, kas miedziņa negulēja? Tieci, tieci, gudrs tieci, kā tie pieci skrietiņ skrēja. Zaķītis, lēmpītis, pārlauku svempītis, vēzītis, krābītis, ar spīlēm grābītis, līdaka zaļace, plunčāties malace, dunduris sūcējs, neganti dūcējs, puteklis, švuteklis, deguna kuteklis. Nu visi pieci pirkstiņi man rokā gan. Dziesmiņa par ceļošanu. Stacijā kā karuselī ļaudi šurpu turpu griežas, kā gan galva tiem uz riņķi ceļojot tā nesagriežas. Visjaukāk ceļot ziniet kā? Kā ceļo ķenguriņš, jo allaž ceļo viņš pat savas mammas kabatā. Stacijā kā siļķu mucā ļaudis cits pie citas spiežas, kas par prieku gan ir ceļot, ja pēc tam ir jāatgriežas. Visjaukāk ceļot ziniet kā? Kā ceļo ķenguriņš, jo allaž ceļo viņš pat savas mammas kabatā. Dziesmiņa par divām kājām. Ja galdam būtu divas kājas, tas netupētu ilgāk mājās un palēkdamies cilpotu pa pilsētu, pa pilsētu. Ja gultai būtu divas kājas, tā negulšņātu ilgāk mājās un teciņiem vien skraidītu pa pilsētu, pa pilsētu. Ja mājai būtu divas kājas, tā arī nepaliktu mājās un lēnītiņām čāpotu pa pilsētu, pa pilsētu. Viens zirgs uz četrām kājām skrien, jo viņam nabagam neviens līdz šim nav laikam nodziedājis šo dziesmiņu par divām kājām. Čuku, čuku mākonis.
Blēņu daris, blēņu daris, ne jau es, bet pavasaris ir tas lielais blēņu daris, ir tas lielais visu varis. Nu un es drusku arī, čuku čuku mākonis, padebešu šņākonis, tas tur augšā plandonis, debes ceļu blandonis. Vai es? Nē, nē, es... Mani pavasara vējš, heisa, heisa, hei, nepareizi, nepareizi, ne jau es, bet vējš iet greizi, gan pa labi, gan pa kreisi, tik uz priekšu it nereizi. Nu un es arī reizē, čuku čuku mākonis, padebešu šņākonis, tas tur augšā plandonis, debesceļu blandonis, vai es? Nē, nē, es, mani pavasara vējš, heisa, heisa, hei. Sanākam svētkus svinēt. Augusti, Andri, Andrieviņi, sajājam svētkus svinēt. Katrlīnes, Kates, Katrīnītes, satikam svētkus svinēt. Man būs caunu cepurīte, tev būs zīžu lakatiņis. Ek, nopūties tu sūbrīti! Vara taurē, vara taurē, noblējies ķiķu kaza, stabulē, stabulē, jēkabi jāņi, jurēnīši, sajājiet svētkus svinēt, Mārija smilda smagonītes, satekam svētkus svinēt, man būs caunu cepurīte, tev būs zīžu lakatiņis, ek, nopūties tu sūbrīti, vara taurē, noblējies ķiķu kaza, stabulē, stabulē. Ūzu, sukuru, ūzu, sukuru, sila balodītis pūš, ūzu, sukuru, ielīksmotas visus mūs, ūzu, sukuru, tas nav sila dūdulīts, ūzu, sukuru, bet gan mūsu puisēniņš. Cīrulītis, vīrulītis. Tavu mazu vīrulīti, virulī, padebešu cīrulīti, cīrulī, kā ar zelta zvanulīti, zvanulī, skandinu tu cīrulīti, cirulī, kā ar zelta zvanulīti, zvanulī, pieskandini pasaulīti, pasaulī, mūsu mazo vīrulīti, virulī, padebešu cīrulīti, cīrulī. Zvaigznīte, sprikstīte. Stīra un spodriņa pāri mums modriņa, atausti zvaigznīte, debesu plaiksnīte, spoži jo spožāki, droši jo drošāki, decijēlu gunsniņa, lai promiet tumsiņa, zvaigznīte sprikstīte, debesu īkstīte, šo baltu brītiņu līdz pašu rītiņu. Miglas gans. Kad vēja ģīgas rātni skan, i vītolos, i jošos, es kļūstu miglas gans un izganītu tos pošos, tais pārupēs un pārmežos, kur manas atbalsts mājas. Tur zāle zeļ trej akotos, tur kuņut man basas kājas. Un tālūk miglu ganot es pa rasu, baltu rasu, pat nemanu kā pilnmēnes sen gana mani pašu. Vasaras spērkons. Dimdaru dim, dimdaru dam, lai nu kam labi, lai nu kam, labi ir vasaru pērkonam. Rudzus un kviešus auklēdams, tas ducina lēnītēm ārēs, apmīļo mežus un birstalas, medum liek šūnoties kārēs. Dimdaru dim, dimdaru dam, lai nu kam labi, lai nu kam, labi ir vasaru pērkonam, ar savu roku svētīgu tas, izper no dzīves šīs ļaunumu, un no visbaltākās vadmalas pašu šo pasauli jaunu. Dimdaru dim, dimdaru dam, lai nu kam labi, lai nu kam, labi ir vasaru pērkonam. Kurmīša līgaviņa. Teici man, kurmī, teici, kas tava līgaviņa? Kāpēc līdz šim es nereizi neesmu saticis viņu? Ai, manu puisīt satikt, bieži tev nācās viņu, zvaigznīte tumšajā naktī, tā mana līgaviņa. Auseklīts un rieteklīts. Divi saulei dēli, divi, auseklīts un rieteklīts.
kuri visu augu dzīvi netiekas, jo ierādīts vienam vakars, otram rīts. Tā nu iet viens otra pēdās, auseklīts un rieteklīts, grūši nopūzdamies bēdās, ka lūk viņiem ierādīts vienam vakars, otram rīts. Velti likteni jūs barat, nebēdājiet vis nekā, jo jūs allaž tikties varat simtiem reižu dieniņā, manis paša sirsniņā. Mēs savai māmiņai, trejas paties, nāc ar mums māmulīt rotāties. Mani to vecāko, māmiņa aizvien, gluži kā rozi sev matos sien. Mani to otro pie krūtīmi krīt, piespraut kā pīpeni māmulīt. Bet mani mazāko māmulīt, neskā smilgas ziediņu azotē. Mēs savai māmiņai, trejas paties, nāc ar mums māmulīt rotāties. Septiņas māmulītes. Septiņas māmulītes ir man, visas mīļas un labas, jā gan, pirmā no rītiem mani modina, otrā ģērbj, apauj un mazgā, trešā pie galda sēdina, ceturtā degunu noslauka, piektā šuj lāpa un gludina, sestā pie dārbiņa vedina, bet vismīļākā pat ir septītā, jo vakaros pasaku stāsta tā, jo vakaros šūpuļa dziesmu dzied tā, un miedziņā baltā ieaijā. Allaž un mūžam. Allaž cits mākonis, allaž cits, nāk no svārkos virs mežiem slīd, mūžam debestiņa tā pati, kuru ik rītos mostoties skati. Allaž cits vilnītis, allaž cits, basām kājām uz jūru rit, mūžam daugaviņa tā pati, kuru ik rītus mostoties skati. Allaž cits saulstariņš, allaž cits, šķelmi smaidot pie loga sit, mūžam valodiņa tā pati, kurā ik rītus tuzrunā māti. Sarkanais jāņtārpiņš. Tik-tak, tik-tak, kā pulkstentiņš, kāds raiti, jo raiti skaita, ne dienu, ne nakti nepagurst viņš, un nenostāja viņa gaita. Viņš visur ar tevi kopā iet, un nepamet tevi vienu. Viņš paliek pat tad, kad saule riet, un pirmais sagaida dienu. Visviens, vai to dzirdi vai nē, viņš pusceļā neapstāsies, un kamēr viņš dzīvos šai pasaulē, tev arī te labi klāsies. Tik-tak, tik-tak, kas ir tas viņš, kas vienmēr ir ceļa jūtīs, tas sarkanais, sarkanais jāņtārpiņš, kas mitinās tavās krūtīs? Bēda pēc latviešu tautas pasakas motīviem. Izdienējis zaldāts lēni soļo mājās, treidi viņas zemes, staigājušas kājas, kapatā vējušas vilpo, viegla nasta plecos, dzīvo stābis bēdu, kamēr nenovecos, bet te pat uz akmens pašā ceļa malā, bēda apsēdusies, bēdājas bez gala. Vāc dzīveco zaldāt, iešu tev par sievu, būšu tev par pašu, ķeizaru un dievu. Zaldāts kasa pauri, ko tu padarīsi, dzīva radībiņa, neba projām dzīsi. Paņem bēdu arī, iebāž savā somā, iet pa ceļu lēnām un pie sevis domā. Ir nu gan man prātiņš, bēdu saderēju, šitā viss man aizies, ātri vien pa vējam. Iet nu zaldāts tālāk, prāto, ko lai dara, domā izstiepusies treju verstu gara. Tā nu iet viņš dienu, nakts jau degun galā, skatās pilī vārti, ir līdz galam vaļā. Zaldāts ilgi nespriež, droši dodas iekšā, un pēc kāda brīža arī ķēniņš priekšā. Ķēniņš krīt pie kājām, zaldātiņa lūdzas, pili apsēduši, visvisādi mūģi. Zaldāts arieš ūsas, turkus esot kāvis, tā lab nebīstoties arī pašas nāves. Dod tik ķēniņu meitu karaļvalstī pusi, tad uz mūžu mūžiem brīvs no velniem būsi. Ķēniņš priecīgs sola visu, ko šim prasa, izpalīdzi zaldāt, izpalīdzi brašais. Zaldāts mundris vilpo, jo pēc dabas lādzīgs, bēduņiem un pakar līdzās sev uz vadža. Šineli uz grīdas paklāj guļas vietā un pēc brīža īsa aizmieg miegā cietā. Pusnaktī ak
tētīt velni pilī gāžas, logus durvis atrauj un kā traki brāžas. Zaldāts dusmās trūkstas, skatās tiešām velni, gaiļa kājas, ragi, caur un caurē melni. Bet kas pašas nāves nebīstas ne sprīdi, to nekādi velni mūžam neiedīdīs. Zaldāts liekas slīpis, vilpo kaut ko moži, velniem soļi sajūk un vairs nav tik droši. Vadzi, veco zaldāt, kā tu šitā vari, bilst pats dūšīgākais, iemāci mums arī. Zaldāts krata galvu, tas tev nav pa spēkam, ej vien mīlīt tālāk savā pulkā lēkāt. Bet kas velnam kārot, to tam vajag dabūt, kaut vai visa zeme acu brīdī paput. Viņš uz elli drāžas un pēc brīža bats, zaldātiņa priekšā velnu vec tevs pats. Ei, tu slienies augšā, nobredzas šis pikti, citādi patiesi, brāli, tev klāsies slikti. Ko tu, vecais, bļausties, zaldāts smēšim acīs, tev tas deguns neder svilpošanu mācīt. Ei, nu, veco zaldāt, vēl nu vec tevs brīnās, tikām zaldāts viltīgs, novēr seju smīnā. Bet kas velnam kāro, to tam vajag dabūt, kaut vai visa zeme acu brīdī paput. Zaldāt, šis Ai, zaldāt, došu zeltu siekam, iemāci man arī no tiem taviem niekiem. Zaldāts neliek gaidīt, žiglis lienas kājās, meklē resnu bluķi, ķīli dzen kā klājas. Šite vecais iebās degunu pagodam, izšņaukt nepagūsi, amats būs tev rokām. Velnu vectēvs priecīgs dara kā šim mācīts, zaldāts belš pa ķīli, paciet, vecais, paciet. Tik šim smiekli nenāk, deguns stiprās spīlēs. Šis ar visu bluķi bļaudams skrien pa pili, un ar vienu joni pazūd prom uz elli. Sabijušies aizdrāž līdz šim visi velni. Otrā rītā zaldāts ķēniņam iet sacīt, pusi ķēniņ zemes ķēniņ meitu prasīt. Tādas lietas dzirdo ķēniņš top, it skaudīgs, zini zaldāt laiks te viet vien tālāk ļaudīs. Zaldāts arī žūsas, turkos esot kāvies, nospļaujas un saka, parauj velns, kur stāvu, paņem bēdu savu, izlaiš pilī laukā, te tev mīļā klāsies tā kā nierei taukos, atkal ceļa priekšā, vakars degun galā, tik šai pasaulītei neredz velne gala. Zaldāts soļo, grūtas domas domā, nav kam vārda piebilst, būtu bēda somā, Apsēžas uz akmens zaldāts vecum vecais, te kāds lēnītiņām pieskaras pie pleca. Bēda? Mana bēda, ko tu šajā malā? Tev jau pilī būtu dzīve zaļu zaļā. Nerunā tā zaldāt, ko nu es pie viņiem? Bēda, pats sen zini, ir priekš nabadziņiem. Bagāts neprot bēdāt, neprot mīlēt bēdu. Labāk es ar tevi pelau maizi ēdu. Domā ilgi zaldāts, izdienējis zaldāts, iesim, teic, un tas ir kā ar dūri galdā.